Rīt un parīt jau 8. gadu Bauskas pilī, Bauskas kultūras centrā un Bauskas svētā gara baznīcā notiks Kurzemes Zemgales hercogu Ketleru laika mūzikas un mākslas festivāls Vivat Kurlandija. Tā laikā izskanēs viduslaiku, renesances un arī agrīnā baroka mūzika. Jā, to atskaņos mūziķi no Latvijas, Lietuvas, Francijas, Polijas, Itālijas, Vācijas, Čehijas un Šveices. Un šorīt pie mums viesos festivāla producente Laura Šarova, kā arī vies no Francijas viduslaika mūzikas ansamblis Apotropaik. Labrīt, good morning. Labrīt, good morning. Laura, sāksim ar jums. Ar ko tad iecerēts šogad pārsteigt festivālā? Vai, grūti pat iztāloties ar ko lai sā, bet skaidrs, ka mūsu kulminācija festivālā ir operas izrāde tikai un vienīgi sveču apgaismojumā. Un tas īpašais šogad būs, mēs izmantosim pat divu veidu kostīmus. Tātad būs grieķu traģēdijas laika kostīmi, grezni un arī rokoko laika. Un tas viss sveču gaismā ar vēsturiskiem mūzikas instrumentiem. Bet pie mums, protams, viesojas arī mūziķi no dažādām Eiropas valstīm, kā piemēram Apotropaik burtiski vakardien atlidoja no Jorkas, no cita festivāla, tad no Vācijas ar prāmi mums ir atbraukuši mūziķi, kuri atskaņos koncertu, nakts koncertu, arī tikai sveču gaismā. Un citi mūziķi katrā ziņā ir ļoti plaša programma, 10 pasākumu 2 dienu laikā, dažādām gaumēm būs skaisti. Jā, tu gribi mākslinieks jau pieteikt. Jā, jo mums ir tiešām mākslinieki un viesi no Francijas, Apotropaik viduslaiku mūzikas ansambles, ensemble nouvelle musique du Moyen-Âge. D'où venez-vous exactement en France? Nous sommes originaires de Lyon. De Lyon. Dans le sud-est. Oui, et c'est la première fois que vous êtes ici en Lettonie. Oui, et c'est un grand plaisir. Nous sommes touchés par l'accueil et la gentillesse des Lettons. Jā, nu lūk, mūziķi saka, ka ir ļoti liels prieks viņiem būt, jā, tiešām pirmo reizi šeit Latvijā, un šis viduslaika mūzikas ansambles nāk no Lyonas, no Francijas dienvidu daļas. Un que aimez-vous le mieux en Lettonie? Qu'est-ce que vous aimez ici? Nous sommes arrivés juste hier, donc on découvre... Ça a l'air d'être une très jolie ville, Riga, et on a hâte de la découvrir. Nu, lūk, mūziķi saka, ka viņi, kā jau arī Laura minēja, viņi vakar tikai ieradās Rīgā un pagaidām viņi vēl tikai gatavojas atklāt, ko tad sniedz mūsu valsts, bet šobrīd viņi saka, ka Rīga ir ārkārtīgi skaista pilsēta un viņiem šeit arī ļoti patīk. Cik jauki to dzirdēt. Bet Laura, varbūt tiem, kas tiešām mazāk pazīstami ar šo festivālu, kā jūs teiktu, kas ir tā jūsu festivāla īpašā noskaņa un tas, ko jūs dod skatītājiem, klausītājiem? Šis ir festivāls, kurš īsumā saucas senās mūzikas festivāls, bet mēs patiešām godīgi pret visiem klausītājiem piedāvām koncertus, kuros mūziķi ir profesionāļi. Viņi atskaņo senās mūzikas instrumentus, tā kā mēs varam šeit redzēt ļoti interesantu lautu no renesanses, no viduslaikiem, gotisko arfu, fideli, kas ir vijoles, teiksim, vecmāmiņa. Un jā, daudz dažādi instrumenti. Un jāsaka, ka liela daļa arī koncerta ir bez maksas. Mēs ļoti priecājamies sagaidīt bērnus. Arī īpaši bērnu pasākums būs tikai un vienīgi sveču gaismā. Varēs nofotografēties, un tas notiks Bauskas kultūras centrā. Brīnišķīgi, es pats esmu spēlējis vijolu, beidzot es iepazīstos, kāda izskatās vijoles vecmāmiņa. Qu'est-ce que nous pouvons entendre ce matin ici? Alors vous allez entendre une chanson de où Tristan, le chevalier, boit le filtre magique et explique comment il se sent amoureux de Iseu. Tātad dziesma par mīlestību, kā viss ir norisinājusies, kā tā mīlestība plūst un mainās un la scène est pour votre disposition maintenant. Oui. Comme s'il fut de
Dieu appelle l'œil. Merci beaucoup et je vous souhaite vraiment de découvrir pas seulement la Riga, aussi Bauska. Et bonne chance au festival, bien sûr. Merci beaucoup. Jā, es vēlēju viņiem tiešām atklāt arī Bausku, kur notiks šis festivāls, un lai tiešām viņiem viss izdodas festivālā. Un paldies arī Laurai, ka bijāt šorīt pie mums.